Labvakar, mīļie draugi! Esiet sveicināti kārtējā meditācijas vakarā. Prieks jūs visus redzēt. Mēs iesāksim kā parasti ar lūkšanu. Bet pirms tam uzklausīsim, arī piecēlušies kājās tomēr, uzklausīsim divus Bībeles pantus, ko esmu izvēlējies kā tādu vadmotīvu mūsu tēmai šim vakaram. Un pirmais Bībeles pants ir atrodams Mateja evaņģēlija 6. Nodaļā, kur Jēzus saka šādi: tāpēc nezūdieties nākamā rīta dēļ, jo rītdiena pati par sevi zūdīsies. Ik vienai dienai pietiek pašai savu bēdu. Un otrs lasījums ir apustuļu Pāvila vēstulē Kolosiešiem, kur 4. Nodaļā Pāvils raksta: esiet pastāvīgi lūkšanās, esiet ar tām nomodā ar pateicību. Mēs lūksim. Debes Tēvs, mēs pateicamies Tev par šo brīdi, kurā Tu mūs esi pulcinājis kopā, un mēs patiešām arī šajā brīdī esam pievērsti Tev ar savām lūkšanām, un izlūdzamies Tavu žēlastību, lai Tu mums iemāci, kā tas ir dzīvot nezūdoties, kā tas ir dzīvot, spējot būt atvērtiem Tavai klātbūtnei un spējot Tev uzticēt savus dzīves. Mēs lūdzam, Kungs, lai arī šis vakars var tam kalpot mūsu pārdomas, mūsu diskusijas, ka tas viss, ko mēs šovakar dzirdēsim un piedzīvosim, ka tas var palīdzēt mums kļūt par iekšēji līdzsvarotākiem cilvēkiem, atvērtākiem šai pasaulē, dzīvei, viens otram, sev pašiem, un arī, protams, pāri visam Tavai klātbūtnei un Tavai svētībai. Caur Tavu dēlu, Jēzu Kristu mūsu Kungu. Āmen. Sēdieties, lūdzu. Tas, ko es jums šovakar pastāstīšu, nav manis paši izdomāts, jāatzīst uzreiz, lai vēlāk nerodas pārpratumi. Lasu kādu interesantu, manuprāt, grāmatu ar nosaukumu Raižu grāmata, angļu valodā The Worry Book. Autori ir Wils van der Hārts un Robs Wallers, The Worry Book, Raižu grāmata. Un par spīti varbūt nosaukumam, kurš vedinātu domāt, ka tā ir grāmata, kā raizēties, ir tieši pretēji. Tā grāmata mēģina pastāstīt, kā raizēties mazāk, kā atbrīvoties no nevajadzīgas raizēšanās savā dzīvē. Varbūt jūs neesat tie cilvēki, kuriem šī grāmata būtu adresēta, bet es pats par sevi zinu, ka es mēdzu raizēties. Dažkārt par daudz raizēties. Un es pieņemu, ka pasaulē ir diezgan daudz cilvēku, kuri raizējas pietiekam daudz savā ikdienā, un varbūt pat kādreiz pieķer sevi raizējamies pārāk daudz, un varbūt pat ir nedaudz jau noguruši no savas raizēšanās. Redziet, no vienas puses mēs varētu sacīt, ka raizēšanās nav nemaz tik slikta lieta, tāpēc, ka tai ir tāda no vienas puses sargājoša funkcija. Proti, ja mūsos parādās raizes, tas liecina, ka mēs esam iespējams pamanījuši kādas apdraudējumus, kādas bīstamas situācijas, vai nu tagad, vai kādā tuvākā nākotnē, un raizes mūsos signalizē, ka mums būtu jāsagatavojas šīm potenciāli bīstamajām situācijām un apdraudējumiem. Tāpēc raizes no vienas puses ir daļa no tāda izdzīvošanas procesa šajā pasaulē. Taču dažkārt notiek, vai varbūt pat diezgan bieži notiek un pie daudziem cilvēkiem notiek, ka tā vietā, lai kaut ko patiešām darītu lietas labā, cilvēki vienkārši turpina raizēties. Viņiem ir tā apdraudējuma sajūta, bet viņi neko nedara, viņi turpina raizēties.
Un turklāt raizējoties, viņiem liekas, ka viņi dara kaut ko lietas labā. Ka viņi to darīšanu ir aizstājuši ar raizēšanos un domā, ka tas palīdz. Šāds subjektīvs iespaids, ka raizēšanās ir kaut kā darīšana, rodas no tā, tāpēc, ka raizēšanās atņem enerģiju. Raizēšanās mūs iztukšo. Un krietni paraizējušies kādu laiku, nu, mēs jūtamies noguruši, nu, tā, ka būtu kaut ko darījuši tādu vai sajūtu. Patiesībā jau mēs labi zinām, raizēšanās pati par sevi neko nepalīdz, jo tā iespējamā problēma ar raizēšanos vien jau nav atrisināta. Mēs varētu iedomāties tādu piemēru, kā varbūt tēvs vai māte ir izveduši pastaigāties savu mazo bērnu, piemēram, ar kādu velospēdu un skatās, kā mazais bērns braukājās ar šo velospēdu pa parku. Un vecāki var ar bažām šo bērnu vērot, vai tikai viņš kaut kur neiebrauks, vai tikai viņš kaut kur neieskries, vai tikai viņš paņems kādu līkumu pietiekami labi, un vai tikai viņš neapgāzīsies, vai tikai viņš nesasitīsies. Viņi vēro šo bērnu ar bažām visu laiku, kamēr viņš braukājās. Jautājums. Vai raizēšanās, ka bērns varētu nokrist, varētu sasisties, vai šī raizēšanās kaut jau kādā veidā samazina iespējamību, ka bērns varētu nokrist un sasisties? Vai šī raizēšanās iespaido realitāti, vai tā raizēšanās izmaina realitāti? Un, protams, atbilde ir nē. Psiholoģijā to dēvē par maģisko domāšanu. Proti, mums dažkārt liekas, ka domājot par kaut kādām lietām, mēs iespaidojam iznākumu. Tāpēc mēs dažkārt baidāmies runāt par kādām slimībām vai piesaukt kaut kādas nelaimes, kā mēs mēdzam sacīt, jo mums liekas, ka atliks mums tikai par to iedomāties un realitātē tas var arī notikties. Kāpēc mēs cītīgi tomēr to darām? Kāpēc mēs mēdzam aizstāt reālu rīcību ar raizēšanos un mums liekas, ka tas palīdz? Nu, tāpēc, ka ļoti bieži mēs vienkārši baidāmies atzīt paši sev savu bezspēcību konkrētajā situācijā. Nu, mēs vērojam savu bērnu, kā viņš tur skrien vai brauc vai peld vai nezinu vēl kaut ko dara. Un mēs saprotam dziļākajā būtībā, ka mēs nevaram tur nostāvēt blakus viņam visu laiku. Mēs nevaram tur visu nokontrolēt. Un šo bezspēcību mēs negribam sev atzīt, un tā vietā mēs raizējamies. Tādējādi radīdam sevī šo ilūziju, ka mēs kaut ko daram labu lietas, labā, tā sakot. Cilvēkiem ir šī tendence raizēties, tā arī nespējot īsti pa īstam atslāpt, un mēs dažkārt esam nomocījušies varbūt ar savu nemitīgo uztraukšanos, raizēšanos un bažīšanos. Mēs dzīvojam tādās kā nākotnes gaidās, tādās kā priekšnojautās, ka tikai tur kaut kas nenotiek, ka tikai tur kaut kas nenotiek, ka tikai tad kaut kas nenotiek. Mēs visu laiku dzīvojam tādās nākotnes gaidās, neizbaudīdami to brīdi, kurš mums patiešām ir dots. Un kurš ir tas brīdis? Šis brīdis. Šis brīdis ir vienīgais, kurš mums patiešām ir dots. To mēs neizbaudam, bet mēs pavadām savu dzīvi raizējoties par iespējamo nākotni. Ļoti interesanti, ka, piemēram, angļu valodā vārds tagadne ir vienlaikus vārds dāvana, prezent. Ir dāvana un tagadne. Skaisti. Ne? Kā jau sacīju, raizes, ja mēs sajūtam sevi raizes, tās liecina par kādiem potenciāliem apdraudējumiem, kurus mēs esam, nu, tā kā kaut kur saskatījuši, ieraudzījuši. Tas nozīmē, ka, lai mēs labāk savas raizes saprastu, nu, kāpēc tad tā ir, ka mēs visu laiku raizējamies par kaut ko?
mums būtu jāmēģina saprast tur to vienu slāni zemāk. Kas tad ir tās bailes? Kas tad ir tas, no kā mēs baidāmies? Ko tad mēs uzskatām par savas dzīves apdraudējumiem? Kad to pamanījuši, mēs sākam par to raizēties. Un ļoti bieži, ja mēs tā uzmanīgi pavērotu sevi, varētu izrādīties, ka aiz tām ikdienišķām raizēm, vai ka tikai nenokavē šorīt autobusu, vai ka tikai paspēj izdarīt laikā kaut ko, un tādas raizes ir tik daudz, var izrādīties, ka aiz tām ikdienišķām raizēm slēpjas kādas dziļākas bailes. Tad lūk viena no metodēm, kā sevi labāk varētu izprast, ir tāda metode, par kuru mēs šad un tad esam runājuši, vismaz es zinu, ka esmu to pieminējis, ir dienas grāmatas rakstīšana. Respektīvi, ka mēs sevi pavērojam dienas gājumā un pierakstam kaut kādus spilgtākos momentus. Mēs piefiksējam kādus notikumus, kādas emocijas, kādas automātiskās domas, kas tur sākušas ir ģenerēties mūsu galvās. Un ja mēs šādu dienas grāmatu sevis vērošanu veiksim pietiekami ilgstoši, mēs atklāsim dažas pārliecības, kuras mēs uzskatām par patiesām un kuras nosaka arī mūsu emocionālo reakciju un tālāko rīcību. Mēs atklāsim tādus dažus, kā grāmatas autors saka, raižu likumus, kuriem mēs ticam un saskaņā ar kuriem mēs arī darbojamies. Mums katram ir tādi raižu likumi, par kuru patiesumu mēs vispār nešaubāmies. Piemēram, viens no tādiem ļoti izplatītiem un klasiskiem raižu likumiem ir šāds. Es nekad nedrīkstu kļūdīties. Šis likums ir ļoti daudzu cilvēku galvās. Daudzi cilvēki dzīvo ar izjūtu, es nekad nedrīkstu kļūdīties. Un izejot no šī likuma, ticot šim likumam, šī likuma spēkam, uz tā pamata mēs tad arī sākam baidīties par kaut kādiem iznākumiem, uz tā pamata mēs sākam raizēties par kaut kādiem notikumiem, un tam visam apakšā ir mūsu svēta pārliecība, es nekad nedrīkstu kļūdīties. Redziet, ja sākotnēji varbūt arī noformulēt kādu raižu likumu, likās laba un pareiza doma. Nu, mēs jau viņus neformulējam, protams, tā apzināti. Tie izkristalizējas, noformulējas paši laika gaitā. Bet varbūt sākotnēji tas nolūks bija labs, proti palīdzēt mums saprast, nu, kas ir jādara, lai mēs būtu drošībā. Vai varbūt pat tie palīdzēja mums uzlabot kaut kādā veidā mūsu dzīves kvalitāti. Jo varbūt bija tādi brīži, tādi periodi mūsu dzīvē, ja mēs nebijām perfekti, mēs tikām sodīti, mēs tikām izsmieti, mēs tikām vēl kaut kā pazemoti. Nu, kopš tā laika mēs iemācījāmies, es nekad nedrīkstu kļūdīties. Man vienmēr jābūt perfektam, jo tas, ja es nekļūdos un esmu perfekts, tas man dod drošību, tas man pasargā no dažādām briesmām. Bet ilgtermiņā un ļoti daudzos gadījumos šādi raižu likumi patiesībā atņem mums brīvību. Tie atņem mums brīvību dzīvot, tie attur mūs no sevis iepazīšanas, no cilvēka iepazīšanas, no pasaules iepazīšanas. Šie raižu likumi mūs vienkārši iedzen stūrī. Tie mūs tā kā piesien pie ķēdes un tā kā tāds, nezinu, kā tāds dzīvnieks, kas ir piesiets pie ķēdes, pie mieta, kas ir iedzīts zemē, un mēs visu laiku riņķojam pa vienu trajektoriju. Un visu mūsu dzīvi nosaka lūk šāds viens vai daži likumi, kuriem mēs svēti ticam, un mēs esam tur dziļu taku iestaigājuši un brīnamies, ka esam nelaimīgi, jo nespējam nekur tālāk tikt prom no turienes. Raizes, citiem vārdiem, kļūst par neirozi, ja, un padara mūsu dzīvi nožēlojumu.
Tā objektīvi raugoties raizes var iedalīt divās lielās kategorijās. Atrisināmas raizes, kuras ir saistītas ar kādām ļoti konkrētām aktuālām problēmām. Un tādas raizes, kuras vienkārši visu laiku tā kā plivinās mums fonā galvā. Tas angļu vārds, ko lieto autori – floating. Viņas tā kā lidinās visu laiku, plivinās, lidinās. Tā nav viena konkrēta problēma, kas tev jāatrisina, bet tu esi vienkārši visu laiku tādā raižu stāvoklī. Tur viss, kas ik pa brīdim uzpeld. Un šīs plivinošās vai peldošās vai lidinošās raizes ir saistītas ar problēmām, kas nebūt nav steidzamas, kas nebūt nav aktuālas, tūlītējas, kuras varbūt var notikt kaut kad nākotnē, bet varbūt arī var nenotikt nākotnē. Es atceros tādu personīgu piedzīvojumu, ka kādu rītu vedām bērnu pie zobārsta un bija jābrauc cauri sastrēgumiem. Un mēs sākām skatīties pulkstenī, vai tikai gadījumā nenokavēsim. Un es sāku raizēties par to, par ko es raizējos. Ja tā paietu vairākus slāņus uz leju, es droši vien būtu spiests atklāt, ka es raizējos par to, kā tas būs. Mēs varbūt nokavēsim. Varbūt nepaspēsim, varbūt uz mums dusmosies tur, kur mēs būsim nokavējuši, varbūt kaut ko padomās par mani, un ko? Es izrādās nebūšu bijis perfekts, es nebūšu bijis laikā, es nebūšu bijis spējīgs savu bērnu aizvest pie zobārsta vajadzīgā termiņā. Ko par mani padomās? Citiem vārdiem, tās ir tādas raizes, kuras var būt un var nebūt. Tās var piepildīties un tikpat labi var nepiepildīties, bet tās nav vēl tajā brīdī konkrēts problēmas. Starp citu, mēs paspējām, ir laikā aizbraucām, ir pāri vēl laiks palika, bet raižu tur bija daudz. Lūk, atrisināmo raižu gadījumā risinājums visbiežāk ir jāīsteno konkrētajā brīdī vai tulīt kādā tuvākajā nākotnē. Tās atrisināmās raizes ir saistītas ar situāciju, kura tagad ir jārisina. Un nevelti es nolasīju no Kalnas Prediķa šo citātu par to, kā nevajadzētu zūdīties par nākamo dienu. Kalnas Prediķī šis izteiktais aicinājums – nezūdīties nākamās dienas dēļ, jo katrai dienai pietiek savu bēdu, par ko domāt. Šīs aicinājums var tikt saprast tieši tā. Proti, ir šodienas aktuālās problēmas, kurām patiešām vajadzīga mūsu uzmanība, kur patiešām vajadzīgi konkrēti risinājumi, un šīs problēmas ir jārisina. Un ir pilnīgi nevietā raizēties par iespējamām nākotnes rītdienas problēmām. Labāk redzēsim tās problēmas un patiešām aktuālās vajadzības, kurām ir nepieciešami risinājumi. Jo, ja mēs vienkārši raizējamies par nākotni, nu kā tad tur rītā būs, kā tur būs pēc nedēļas, nu kā man tur veiksies tur, vai es varēšu izdarīt tur to, kā vispār būs ar manu pensiju, cik es saņemšu vispār pensiju lielu. Un, respektīvi, mēs varam aizraizēties, nu sazinu cik tālu. Un tas trakums ir, ka šīs nekonkrētās raizes var tā pārņemt mūsu apziņu, ka tās paralizē vispār jebkādu kustību. Mēs pat vairs nespējam rīkoties konkrēti attiecībā uz risināmajām problēmām. Tās nekonkrētās raizes mūs ir paralizējušas, un mēs pat vairs nespējam atrisināt konkrētās lietas šodien. Un redziet, un tad mēs varam vienā dienā konstatēt, tā nu tas ir. Es esmu cilvēks, kurš pārlieku daudz raizējos.
raizēšanās ir kļuvusi par manu neatņemamu ikdienas sastāvdaļu. Un varbūt esam spiest atzīt, es nekādi nevaru tikt vaļā no tām uzmācīgām raizēm, no kaut kādas tādas un tādas uzmācīgas domas. Tās visu laiku tur manā galvā ir. Bet mums nevajadzētu steigties ar secinājumiem, īstenība var izrādīties mazliet sarežģītāka. Ļoti iespējams mums būtu jāsaka nevis es nekādi nespēju tikt vaļā no tādas un tādas domas vai raizēm. Bet gan mums varbūt būtu jāsaka, es nespēju savu uzmanību fokusēt uz tādu un tādu domu vai raizēm pietiekami ilgi, lai to pārbaudītu un lai ieraudzītu, ka šī doma ir aplama, ka šīs raizes ir nevietā, ka tās nav pamatotas, un tad no šīm raizēm atbrīvotos, tās atlaistu. Šis visbiežāk ir īstais gadījums, kas ar mums notiek. Mēs nevis nespējam tikt vaļā no kādas domas, bet mēs spēlējam tā kā tādu pingpongu. Mēs to domu izmetam, viņa atgriežās, mēs izmetam, viņa atgriežās, un mēs vienkārši tādu pingpongu spēlējam, cenšoties pēc iespējas nedomāt atkritīties no tās domas, bet viņa atgriežās atpakaļ. Bet tas, kas mums būtu jāizdara, mums būtu jāpaņem šī doma un pietiekami ilgi, uzmanīgi jāplūko. Un patiešām varbūt vienā brīdī jāsacina, tam nav pamata par tam, par ko es raizējos. Un tā patiešām ir nozīmīga šī atveseļošanās no raizēm sastāvdaļa, proti spēt pretoties tai vēlmei aizbēgt no tām nepatīkamām domām, aizbēgt no tām savām bailēm. Cilvēkiem, kuri raizējas, kuri mēdz bažīties par visu, viņiem būtu jāuzdrošinās uzlūkot un iedziļināties tajos iespējamos apdraudējumos un ar tiem saistītajās bailēs. Tik pietiekami ilgi iedziļināties, lai saprastu, ka varbūt nekāda riska patiesībā nav. Jo tad, kad mēs vienkārši izvairāmies domāt, kad mēs izspiežam vai apspiežam šīs domas no savas apziņas, nu, to, no kā mēs baidāmies, mēs jau neko par savām domāšanas schēmām jaunu neiemācāmies. Mēs vienkārši visu laiku dzīvojam tādā nolieguma situācijā. Taču tas, par ko mēs visvairāk neciešam, visvairāk mēs neciešam neskaidrību. Cilvēkam ir ļoti grūti panest neskaidrību, neziņu. Redziet, viss šajā pasaulē tiecas pretī stabiliem stāvokļiem. Fizikā viss tiecas pretī stabiliem stāvokļiem, ķīmiskos procesos viss tiecas pretī stabiliem stāvokļiem. Un arī izrādās psiholoģiskajos procesos mums ir vēlēšanās tiekties pretī stabilitātei, stabiliem, skaidriem stāvokļiem. Mums nepatīk neziņa, tāpēc mums nepatīk neskaidrība, mums nepatīk nenoteiktība. Tā mūs tracina. Mēs gribam dzīvot ar tādu izjūtu vai vismaz ilūziju, kas ir labi dažkārt viens un tas pats. Mēs gribam dzīvot ar izjūtu, ka viss ir stabili, viss ir prognozējami un viss ir kārtībā. Un tāpēc mēs meklējam visdažādākos veidus, kā šo ilūziju sevī saglabāt. Un rezultātā mēs mēdzam eksistēt tādos divos galējos stāvokļos. Nu, kā mēs varam to stabilitātes izjūtu vai ilūziju saglabāt? Divos galējos stāvokļos. Vienu stāvokli varētu nosaukt par autopilotu. Mēs vienkārši cenšamies izslēgt savu apziņu, cenšamies neiedziļināties, vienkārši autopilotā automātiski darīt visas lietas.
Jūs būsiet kādreiz to piedzīvojuši, ka jūs esat izdarījuši kaut kādas darbības, kaut kādas lietas un neesat pat piefiksējuši, ka to esat izdarījuši. Jūs neesat bijuši tur, jūs esat pārskrējuši tam pāri. Šādam autopilotam, protams, palīdz alkohols un palīdz visādas citas tādas radošas nodarbes, ja, kas vienkārši izslēdz to apziņu laukā, tādas apziņu nomācošas metodes. Ja. Tas ir viens galējs stāvoklis. Tad nomākt savu apziņu, ieslēgt autopilotu un vienkārši dragāt cauri dzīvei. Otrs galējs stāvoklis, kurā mēs nonākam savos meklējumos pēc stabilitātes un drošības, mēs esam pārņemti ar notiekošo. Tas ir otrs galējais stāvoklis. Pārņemtība ar notiekošo. Mēs sākam nenormāli kontrolēt visu to procesu. Vai arī, ja nespējam kontrolēt, raizējamies par šo procesu. Jo tā raizēšanās atgādināšu, tā izjūta ir tikpat kā darīšana kaut ko. Ja? Tātad šie divi galējie stāvokļi. Vai nu nedomājam un dragājam autopilotā, vai esam pārņemti ar kontroli un raizēšanos. Un skaidrs, agri vai vēlu, mēs kaut kad atklāsim, ka neviens, ne otrs galējais stāvoklis jau neuzlabo mūsu dzīves kvalitāti. Tie tikai mums atņem enerģiju, tie sasaista, savažo mūsu dzīvi. Un tāpēc tas, kas mums būtu jādara, mums būtu jānonāk tajā vidusposmā, tajā, ko sauc par neskaidrību, tajā, ko sauc par neziņu. Mēs baidāmies no šī vidējā stāvokļa, no tās neskaidrības un neziņas. Bet mums būtu jāiemācās viņā uzturēties, jo patiesībā tur arī notiek reālā dzīve. Reālā dzīve ir neskaidra. Reālā dzīve ir neprognozējama. Romiešu vēsturnieks Plīnijas vecākais 79. Gadā pēc Kristus esot sacījis, pasaulē nav noteiktākas lietas par nenoteiktību. Pasaulē nav noteiktākas lietas par nenoteiktību. Viss ir process, viss mainās, viss plūst. Un mums tas būtu jāatzīst vienā brīdī. Mums būtu jāpieņem šī realitāte un jāuzdrošinās uzkavēties tajā nenoteiktībā. Un šeit palīdzoši ir kontemplācija. Un kontemplācija, kā jūs zināt, burtiski tulkojās vērošana, apcere. Kontemplācija tā ir klātbūtne, kontemplācija tā ir apzināšanās. Es apzinos to, kas notiek. Un tāpēc arī bija citāts no Pāvila vēstules kolosiešiem. Un šis padoms, viņa padoms kolosiešiem, būt pastāvīgi lūkšanās, būt ar tām nomodā, ar pateicību, šis padoms ietver sevī šo kontemplatīvo stāvokli. Jo tas grieķu vārds gregoreo, būt nomodā, vērot, pievērst uzmanību, būt pievērstam, tas ir tieši tas, tā ir kontemplācija. Mēs esam pievērsti realitātei, mēs esam vērsti, mēs esam uzmanīgi iepratim realitātei. Un grāmatas autors saka, ja mēs pietiekam ilgstoši praktizētu šo, kā viņi saka, tagadnes kontemplācija, present contemplation, tagadnes kontemplācija. Un kontemplācija manā izjūtā ir plašāks jēdziens nekā meditēšana vai meditācija. Meditācija ir tas, ar ko mēs nodarbojamies, ko mēs darīsim pēc dažām minūtēm. Mēs meditēsim tur 20 minūtes, piemēram. Bet kontemplācija, tas ir tāds plašāks stāvoklis. Tas ir tāds, tā ir tāda attieksme pret dzīvi. Ja meditēšana varbūt ir tehnika, kuru mēs praktizējam, tad kontemplācija drīzāk ir tāda attieksme pret dzīvi kopumā.
Un ja mēs regulāri praktizētu šo tagadnes kontemplāciju, tas cits starpā palīdzētu mums arī atšķirt šīs raizes mūsos. Kuras raizes ir objektīvas un ir saistītas ar konkrētu problēmu, kurai vajadzīgs konkrēts risinājums, un tad es domāju par to risinājumu. Varbūt es tiešām redzu, mēs kavējam zobārstu, un tur, ja mēs nokavēsim, tur varbūt kāds cits aizies priekšā, un šeit ir sastrēgums, kā es varētu izdomāt, kā es varētu apbraukt to sastrēgumu. Tās būtu konkrētas problēmas, kas būtu konkrēti jārisina, par kurām, jā, mēs drīkstam konkrēti raizēties. Bet ir vēl tās peldošās raizes, nekonkrētās raizes, kas ir saistītas ar kādiem lūk raižu likumiem, kuriem mēs nemaldīgi ticam, kas nav īstas reālas problēmas. Ko par mani padomās, kā mani vērtēs, kā es izskatīšos un tā tālāk un tā joprojām. Tagadnes kontemplācijai ir vairākas būtiskas sastāvdaļas. Ja mēs gribētu saprast, nu kas tad ir, kādai tad būtu jābūt tai attieksmei pret dzīvi, kontemplējošai attieksmei pret dzīvi, tad grāmatas autori saka, tur ir vairākas būtiskas sastāvdaļas. Nosaukšu. Nenosodīšana. Es vēroju dzīvi, es vēroju notikumus, es vēroju procesus, un es nesteidzos izdarīt vērtējumu. Es nemetos uzreiz nosodīt to visu. Es nedaru momentā vērtējumu. Ļoti bieži mēs saskaramies ar dažādām norisēm mūsu dzīvē, kuras mūsos rada tādu emocionālu reakciju nepatīkam un tik nepatīkam, ka mēs gribam uzreiz pielīmēt šiltīti, pielīmēt atzīmi, ielikt atzīmi un uzreiz prom no acīm, prom no mums. Tas ir kaut kas, kas mums nepatīk. Bet kontemplējoša attieksme būtu raudzīties uz dzīvi un nesteigties uzreiz izdarīt secinājumus. Otra sastāvdaļa ir pacietība. Saistīta, protams, ar pirmo. Pacietība nozīmē atvēlēt sev laiku. Atvēlēt sev laiku domāt par to, kas notiek. Atvēlēt sev laiku apcerēt to, kas notiek. Uzlūkot to, kas notiek. Pat, ja tas ir satraucoši, pat, ja tas ir nepatīkami, pat, ja liekas, tas mani uztrauc un es gribu norobežoties no tā un bēgt, tur kaut kādas raizes lūk manī, piemēram. Ja? Bet es sev dodu laiku to aplūkot, es sev dodu laiku to uzlūkot un apcerēt. Atvērtība ir vēl viena būtiska sastāvdaļa. Tātad nenosodīšana, pacietība, atvērtība. Atvērtība būt kā bērnam, būt kā iesācējam, būt kā atklājējam, būt kā pētniekam. Es ieraugu kaut ko nebijušu. Es ieraugu kaut ko, no kā es esmu līdz šim vairījies. Es ieraugu kaut ko un es esmu gatavs apskatīties, kas tas ir. Es esmu gatavs iedziļināties tajā, kas tas ir. Es nebaidos papētīt to lietu tuvāk. Uzticēšanās ir vēl viena būtiska sastāvdaļa. Proti, ar laiku, nenosodot, esot pacietīgiem, esot atvērtiem, sākot iepazīt sevi, sevī notiekošos procesus, izjūtas, kas mūsos parādās, mēs aizvien sākam sevi labāk saprast. Mēs sākam saprast savas domas, mēs sākam saprast savas reakcijas. Un mums būtu jāsāk mācīties uzticēties savai intuīcijai. Uzticēties savai intuīcijai, savai iekšējai balsī. Un visbeidzot, pieņemšana. Spēt akceptēt, ka dzīve ir. Tāda, kāda tā ir. Viņa vienkārši ir tāda, kāda ir. Es varu raizēties, es varu neraizēties, es varu savā galvā visu ko domāt, bet realitāte ir tāda, kāda tā ir. Un Dievs mūs pieņem.
un Dievs pieņem šo pasauli tādu, kāda tā ir, un viņš pieņem mūs tādu, kāda mēs esam. Un arī mums būtu jāmācās pieņemt sevi. Jo bez visa šī, ja mēs neiemācīsimies nenosodīt sevi un sevī notiekošo, ja mēs neatvēlēsim pietiekam pacietību un laiku, ja mēs nebūsim atvērti, ja mēs nemācēsim uzticēties savai intuīcijai, ja mēs nepieņemsim sevi, ja mēs nepraktizēsim šo tagadnes kontemplāciju, mēs nekad netiksim klāt pie tā, kas ir mūsu dziļākās bailes, kas ir mūsu dziļākās bažas, mēs nekad netiksim klāt pie realitātes. Mēs turpināsim dzīvot pa virsu, mēs turpināsim dzīvot vai nu autopilotā, vai nu nemitīgās raizēs un bažās. Un tā arī nekad neiedziļināsimies realitātē tādā, kāda tā ir. Tāpēc kontemplācija, tagadnes vērošana, drosmīga tagadnes uzlūkošana. Un, jā, esiet pastāvīgi lūkšanās, esiet ar tām nomodā, ar pateicību, ja mēs varētu sacīt, raudzīties uz dzīvi kopā ar Dievu. Uzlūkot sevi un šo pasauli ar viņa acīm. Un mēs atrastu ļoti daudz, par ko pateikties. Un mēs atrastu ļoti daudz raizes un bažas, kurām patiesībā nav nekāda pamata. Tik vien, kā mūsu fantāzijas un mūsu iedomas. Lūk, apmēram tāds pārskats par tām raizēm, kuras mūsos tur dzīvo, dažkārt pamatotas, konkrētas, bet risināmas, un dažkārt pilnīgi nekonkrētas un pilnīgi kaut kādā iespējamā nākotnē vērstas, un patiesībā balstās aplamās pārliecībās, kas mūsos dažādi iemesli dēļ mājo. Un lai ar šīm raizēm tiktu galā, mums ir drosmīgi jālaižas iekšā tajā nenoteiktībā, tajā neziņā. Mums ir drosmīgi jāspēj uzlūkot dzīvi tādu, kāda tā ir. Un esot kopā ar Dievu un raugoties uz šo pasauli kopā ar viņu, mēs spēsim piedzīvot to arī kā mūsu raizes, lēnām pamazām plok mūsos. Bet tam ir vajadzīga pacietība, tam ir vajadzīga šī praktizēšana, un tam ir vajadzīga šī drosme to darīt, ko arī mums visiem novēlu. Paldies! Un šobrīd tad mēs arī pamēģināsim to tagadnes kontemplēšanas momentu pārvērst konkrētā rīcībā meditācijā.
praktizējam, tad kontemplācija drīzāk ir tāda attieksme pret dzīvi kopumā. Un ja mēs regulāri praktizētu šo tagadnes kontemplāciju, tas cik starpā palīdzētu mums arī atšķirt šīs raizes mūsos. Kuras raizes ir objektīvas un ir saistītas ar konkrētu problēmu, kurai vajadzīgs konkrēts risinājums, un tad es domāju par to risinājumu. Varbūt es tiešām redzu, mēs kavējam uz zobārstu, un tur, ja mēs nokavēsim, tur varbūt kāds cits aizies priekšā, un šeit ir sastrēgums, kā es varētu izdomāt, kā es varētu apbraukt to sastrēgumu. Tās būtu konkrētas problēmas, kas būtu konkrēti jārisina, par kurām jā, mēs drīkstam konkrēti raizēties. Bet ir vēl tās peldošās raizes, nekonkrētās raizes, kas ir saistītas ar kādiem lūk raižu likumiem, kuriem mēs nemaldīgi ticam, kas nav īstas reālas problēmas. Ko par mani padomās, kā man vērtēs, kā es izskatīšos un tā tālāk un tā joprojām. Tagad mēs kontemplācijai ir vairākas būtiskas sastāvdaļas. Ja mēs gribētu saprast, nu kas tad ir, kādai tad būtu jābūt tai attieksmei pret dzīvi, kontemplējošai attieksmei pret dzīvi, tad grāmatas autors saka, tur ir vairākas būtiskas sastāvdaļas. Nosaukšana. Nenosodīšana. Es vēroju dzīvi, es vēroju notikumus, es vēroju procesus, un es nesteidzos izdarīt vērtību. Es nemetos uzreiz nosodīt to visu. Es nedaru momentā vērtību. Ļoti bieži mēs saskaramies ar dažādām norisēm mūsu dzīvē, kuras mūsos rada tāda emocionāla reakcija nepatīkam un tik nepatīkam, ka mēs gribam uzreiz pielīmēt šiltīt, pielīmēt atzīmi, ielikt atzīmi un uzreiz prom no acīm, prom no mums. Tas ir kaut kas, kas mums nepatīk. Bet kontemplējoša attieksme būtu raudzīties uz dzīvi un nesteigties uzreiz izdarīt secinājumus. Otra sastāvdaļa ir pacietība. Saistīta, protams, ar pirmo. Pacietība nozīmē atvēlēt sev laiku. Atvēlēt sev laiku domāt par to, kas notiek. Atvēlēt sev laiku apcerēt to, kas notiek. Uzlūkot to, kas notiek. Pat, ja tas ir satraucoši, pat, ja tas ir nepatīkami, pat, ja liekas, tas mani uztrauc un es gribu norobežoties no tā un bēgt. Tur kaut kādas raizes lūk manī, piemēram. Ja? Bet es sev dodu laiku to aplūkot. Es sev dodu laiku to uzlūkot un apcerēt. Atvērtība ir vēl viena būtiska sastāvdaļa. Tātad nenosodīšana, pacietība, atvērtība. Atvērtība būt kā bērnam, būt kā iesācējam, būt kā atklājējam, būt kā pētniekam. Es ieraugu kaut ko nebijušu. Es ieraugu kaut ko, no kā es esmu līdz šim vairījies. Es ieraugu kaut ko un es esmu gatavs apskatīties, kas tas ir. Esmu gatavs iedzināties tajā, kas tas ir. Es nebaidos papētīt to lietu tuvāk. Uzticēšanās ir vēl viena būtiska sastāvdaļa. Proti, ar laiku, nenosodot, esot pacietīgiem, esot atvērtiem, sākot iepazīt sevī notiekošos procesus, izjūtas, kas mūsos parādās, mēs aizvien sākam sevi labāk saprast. Mēs sākam saprast savas domas, mēs sākam saprast savas reakcijas. Un mums būtu jāsāk mācīties uzticēties savai intuīcijai. Uzticēties savai intuīcijai, savai iekšējai balsim. Un visbeidzot, pieņemšana. Spēt akceptēt, ka dzīve ir tāda, kāda tā ir. Viņa vienkārši ir tāda, kāda ir. Es varu raizēties, es varu neraizēties, es varu savā galvā visu ko domāt, bet realitāte ir tāda, kāda tā ir.
Dievs mūs pieņem. Un Dievs pieņem šo pasauli tādu, kāda tā ir, un viņš pieņem mūs tādu, kāda mēs esam. Un arī mums būtu jāmācās pieņemt sevi. Jo bez visa šī, ja mēs neiemācīsimies nenosodīt sevi un sevī notiekošo, ja mēs neatvēlēsim pietiekam pacietību un laiku, ja mēs nebūsim atvērti, ja mēs nemācēsim uzticēties savā intuīcijā, ja mēs nepieņemsim sevi, ja mēs nepraktizēsim šo tagadnes kontemplāciju, mēs nekad netiksim klāt pie tā, kas ir mūsu dziļākās bailes, kas ir mūsu dziļākās bažas, mēs nekad netiksim klāt pie realitātes. Mēs turpināsim dzīvot pa virsu, mēs turpināsim dzīvot vai no autopilotā, vai nemitīgās raizēs un bažās. Un tā arī nekad neiedziļināsimies realitātē tādā, kāda tā ir. Tāpēc kontemplācija, tagadnes vērošana, drosmīga, tagadnes uzlūkošana. Un, jā, esiet pastāvīgi lūkšanās, esiet ar tām nomodā, ar pateicību, ja mēs varētu sacīt, raudzīties uz dzīvi kopā ar Dievu. Uzlūkot sevi un šo pasauli ar viņa acīm. Un mēs atrastu ļoti daudz, par ko pateikties. Un mēs atrastu ļoti daudz raizes un bažas, kurām patiesībā nav nekāda. Vien, kā mums fantāzijas un mūsu iedodas. Lūk, apmēram tāds pārskats par tām raizēm, kuras mūsos tur dzīvo, dažkārt pamatotas, konkrētas, bet izcināmas, un dažkārt pilnīgi nekonkrētas un pilnīgi kaut kādā iespējamā nākotnē vērstas, patiesībā balstās aplamās pārliecībās, kas mūsos dažādi iemesli māju. Un lai ar šīm raizēm tiktu galā, mums ir drosmīgi jālaižas iekšā tajā nenoteiktībā, tajā neziņā. Mums ir drosmīgi jāspēj uzlūkot dzīvi tādu, kādu tā ir. Un esot kopā ar Dievu, raugoties uz šo pasauli kopā ar Dievu, mēs spēsim piedzīvot to arī kā mūsu raizes, lēnām pamazām ploku mūsos. Bet tam ir vajadzīga pacietība, tam ir vajadzīga šī praktizēšana, un tam ir vajadzīga šī drosme to darīt, ko arī mums visiem novēlē. Paldies! Un šobrīd tad mēs arī pamēģināsim to tagadnes kontemplēšanas momentu pārvērst konkrētā rīcībā meditācijā. Mēs apsēdamies savos krēslos stabili, ar abām kājām atbalstījušies uz zemes. Ja iespējams muguru neatbalstām pēc atvēlta, viņš apsēdamies uz krēsla malas, lai varētu sēdēt iztaisnotu muguru. Mūsu muguru ir taisna, tam sasprindzināta, jo stalda muguru palīdz mums saglabāt nodrību, palīdz sajust savu ķermeni, un visas meditācijas laikā brīdi sēdē un nepiespiesti sēdē. Un vienlaikus iztaisnot muguru, izsaka mūsu gatavību pieņemt visu, kas šajā mirklī mums notiek. Mēs pārbaudām savu ķermeni, apzinām, atlaižot sasprindumus, kurus sevi pamanām. Un svarīgi ir vēlreiz savu skaidru pateikt, ka mēs nevēlamies šajā mirklī pasauli un sevi uzlabot vai pārveidot. Mēs vienkārši vēlamies būt vērīgi un modri, iepratim tam, kas mūsos, kas ap mums notiek. Mūsu elpa ir dziļa un mierīga, un mēs ļaujam tai brīvi plūst. Galvenais norādījums attiecībā uz ķermeni ir viens vienīgs meditācijas brīdī, patiešām apsēsties. Nevis piesēsties brīdī, bet pilnvērtīgi būt šeit un tagad. Jo šis ir Dieva pieredzes brīdis. Dievs un es, mēs esam kopā šajā vietā un šajā laikā.
Visā meditācijas laikā mēs koncentrējam savu uzmanību uz šo mirkli. Mūsu uzmanība ir vērsta uz iekšpusi, tā varbūt pievērsta mūsu elpai, bet visvairāk mūsu lūkšanas vārdā. Mēs izvēlamies vienu vārdu, kurā mēs ieliekam visas savas raizes, bēdas, visas savas vajadzības. Un lietojot šo vārdu, mēs zinām, ka Dievs mūs dzird, un tas ļauj mums palikt lūkšanā. Šo vārdu mēs nemainām meditācijas laikā, mēs to mierīgi atkārtojam savās domās, nesteidzīgi un saskaņojot ar savu elpu. Kristīgās meditācijas kopiem mums iesaka vārdu Maranata, šīs četras zildes, kas tulkojumā nozīmē nāc kungs. Un šo vārdu mēs pie sevis atkārtojam, un ja mūsu uzmanība aizklīst, un mēs pieķeram sevi, aizdomājamies par savām problēmām vai atmiņām, pieķeram sevi raizējamies, mēs savu nepārmetām, bet atgriežamies pie savu lūkšanas vārdu, kuru sakot, mēs vienkārši esam kopā ar Dievu, šeit un tagad. Un mēs iesāksim šo brīdi ar kopīgu brāļu klausu lūkšanu. Tu, mans Dievs, atņem man visu, kas man traucē tuvoties Tev. Tu, mans Dievs, dod man visu, kas mani tuvina Tev. Tu, mans Dievs, atņem